Jaunā kontinentālās hokeja līgas sezona jau rīt šeit arēnā Rīga. Sestā priekš Rīgas Dinamo un visa, protams, čempionāta. Mēs esam pašā viducī. Arēna Rīga, man tā liekas, nu šeit ir tā maģiskā sajūta. Man blakus komandas kapteins Sandis Ozoliņš. Sveiks, Sandi. Sveiks. Uzreiz ķeršos klāt. Komanda ir gatava un cik viņa ir gatava? Noteikti mēs domājam, ka mēs esam gatavi spēlēt, gatavi cīnīties, gatavi iziet uz laukumu un pirmajā spēlē jau parādīt savu gribas spēku, cīņas spēru un vēlmu uzvarēt. Vai mēs esam, varētu pateikt, ka mums nebūs kaut kas jāmaina, jāpiestrādā pie vienām vai otrām tehniskām lietām sezonas laikā, tas būtu aplam, tas vienmēr ir procesā, tas notiek sezonas laikā, bet pašlaik, teiksim, tīri psiholoģiski, fiziski mēs esam gatavi. Kādu mēs līdzjūtēji varēsim redzēt šo spēli, ko Ārts Ābols grib no jums un kas varētu būt dominēt varbūt šajā sezonā? Teiksim, no mums ir primārais mūsu spēle aizsardzībā. Jo mazāk mēs atļausim pretiniekiem uzturēties mūsu aizsardzības zonā, jo mazāk mēs atļausim viņiem radīt bīstams moments, jo lielākas iespējas mēs dosim sev uzvarēt. Un tai pašā laikā tas nenozīmē, ka mēs tagad viss, tai ļoti viegli tā rādīt, mēs atrodamies uz laukuma, ka tagad viss mūsu spēle sāksies no sarkanās līnijas līdz mūsu vārtiem. Nē, nebūt. Jā, būs momenti, kad mēs būsim nedaudz pasīvāki, nedaudz varbūt tās skatītājiem liksies, kādēļ mēs tur neesam aktīvāki, kādēļ mēs vairāk neuzbrūkam, bet tā ir mūsu tā stratēģija. Ja pretiniekam ir pilna rips kontrola, mēs varētu teikt tā kā bruņurupucis sagrupējamies un gaidām, ko viņi darīs. Un tad mēs reaģējam uz to, atkarībā no tā, ko viņi dara. Ja rīpa ir neitrāla, mēs noteikti centīsimies uzbrukt, atņemt viņu. Ja mums ir rīpa, mēs var teikt, nu, centīsimies radīt to spēli, nevis vienkārši tā, nu, mēs kaut ko tur uzmetām pa vārtiem un ar to arī viss beidzās. Mēs tā kā ķeksīt ielokā metiens bija, nu, tad mēs visu aizsardzībā sanām. Nē, mēs tāpatās, un to varēja redzēt arī sagatavošanās spēlēs, ka, lai arī mēs neguvām varbūt tik daudz vārdus, bet tāpat mēs uzbrukām un neatkarīgi no rezultāta mēs bijām aktīvi uzbrukuma zonā, pat tad, kad viņiem tā rīpa bija, nu, tā kā it kā viņiem bija kontrola, bet, nu, īsti vēl nebija. Un tad mēs bijām aktīvi, atņēmām arī daudzreiz rīpas un radījām pašu momentus, neguvām vārdus nekas. Tagad viņiem ir pilna kontrola. Mēs tagad būsim aizsardzībā, mēs spēlēsim, jo tas pats galvenais priekš mums. Vasarā hokejistiem ir ļoti klasiska skriešanas disciplīna – 3 km. Jā. Kā bija? Grūti! Kāds rezultāts? Man? Man bija 12.33 vai kaut kas tāds. Oho! Jā. Un kaut arī man treneri teica, ka nu, es varu neskriet, man tur tā patie ceļi ir izļurkājušies pa šiem gadiem un arī savs vecums ir, un tas jau būtībā tāda. Nu, tā ir it kā kaut kāda atzīme. Nu, okay, tu tev 3 km var noskriet tādā un tādā ātrumā. Nu, malāc, tu esi kaut ko darījis vasarā. Kurš bija labākais? Nu, aptuveni. Mā. Tad apvainosies. Tieši tā. bet vairāk puiši bija tiešām noskrēja labi un priekš sevis un maleči un cīnījās. Un kopumā bija tā, ka varētu teikt 99,9% no vai cik tur. Ļoti lielākā daļa uzlaboja savus pagājušā gada rezultātus. Komandas treneri jūs uzraudzīja, komandas treneri jums baroja taktikas iekšā. Komandas kapteins ir tas pats, bet kam tu varbūt iedotu to C burtiņu šajā komandas modelī, ja tev būtu tā vaļa? Tagad. Jā. Par to būtu jāpadomā un tur noteikti ir jāpastās dziļāk un tā. Kas ir nepieciešams, noteikti, lai tu būtu komandas kapteins? nav vienas formulas. Nav vienas formulas. Ko Sandis Ozoliņš dara, kad viņš ir dusmīgs? Kad es esmu dusmīgs? Noteikti es... Pasūtas un nālisas nedaudz tālāk. Nē, es cenšos to tā nedarīt. Yeah. Dažreiz patiešām man tā, nu, dažreiz es arī nesavaldos un varbūt tās kaut kādā veidā tur izrāda savu nepatiku. Un bet tas par ir viss kārtībā. Par to es, jā, daudzreiz nožēloju un man ir jāatvainojās. Dusmas savs, nu, ir visādi gadījumi. Ir dažreiz es klusēju, dažreiz es...
Nu, bet tu zini, cik stipri ir jāsit pa galdu, lai viņš salūst. Tā ir? Nē, nu, kad jau sit, tad jau sit galā. Es nezinu, tas nav būtiskākais, vai viņš salūzīs vai nē. Bet vai noķer to domu, ka nav kaut kas kārtībā. Es nezinu, vai es esmu bijis pilnīgi, nē, noteikti esmu bijis pilnīgi apmierināts pēc jebkuras spēles, bet pēc kaut kādas spēles, bet ir noteikti pēc katras spēles ir lietas, ko mēs varētu izdarīt labāk. Gluži tāpat kā dzīvē. Tieši tā, jā. Bet tā galvenais princips ir tas, vai spēlētāji patiešām atdod visu to spēku un visu to vēlēšanos uz laukumu uz to dienu, kas viņiem ir. Tas viss, ko mēs no viens otru varam prasīt. Mēs, spēlētāji savā starpā. Treneri? Jā, treneriem ir cits darbs. Bet mēs kā spēlētāji, mēs nevaram neviens otram neko pārmest par kļūdām, kas notiek mūsu meistarības, kādu nogurumu vai kādu dēļ. Bet savu, vai tu spēlē fiziski, vai tu ziedo, teiksim, upurē savu ķermeni, ka tev ir ripi jādabū no zonas ārā, tad mēs jau sākam nedaudz tehniski te runāt, ripi jādabū no zonas ārā, tur pie tās vienas reklāmas, ne, kur ir tāda ļoti svarīga mums vieta uz laukumu, bet zinot, ka tev tagad pret tevi pielietos spēku paņēmienu, vai tu vienkārši izdod. Ar 100 kilogramiem. Jā, kāds 100 kilogramīgs kuils tev nesās virsū. Nu, tu zini, tev būs sāpīgi pret tevi pielietos, bet vai tu zini, ka ok, labi. Tas ir vajadzīgs. Tas ir vajadzīgs, un tu to izpildi. Tas neatzīmēs nevienā rakstā vai ailītē. Ne? Tu esi nobloķējis metienu. Tu esi izdarījis šo, tu esi izdarījis to. Jā, visiem jau noteikti gribas. Tur, kad es pacēlis rokas tribīnas gavilē un to, tā ir viena sastāvdaļa, tā ir tā visa acīm redzamākā. Bet tas nav tas, kas veido spēli. Bet ko tas prasa, Sandi, nu 41, jā. 41, ko tas prasa no tevīm fiziski? Tu jūti, kad tavs ķermenis saka, varbūt Sandi piebremzē sāp? Nē, neiet. To, ka piebremzē, nē, ja man saka, ok, tā ir grūti, es cenšos sev vēl pārvarēt. Es saprotu, kas tur iet par, nu tādu, nu, es cenšos saprast, labi, man ir vajadzīgi lielāk, vairāk atpūtas tur varbūt tās. Man ir jādomā jau, ne, ko es ēdu, kad es ēdu. Ne, tas viss man atstāja uz manu fizisko pašajūt lielāku ietekmi, nekā tas bija, kad es biju daudz jaunāks. Ne, tad varēju apēst burgeru un mierīgi, neko nedomājot, iet uz priekšu un noskriet tāpatās un justies tikpat fiziski labi. Tad man par to jāpievērš lielāku uzmanību. Hokejs tāpat garšo, tad, jā, kad tu biji, jā, jauns, ātrs? Jā, noteikti, bet ar citu piegaršu. Tagad vairāk noteikti ar šo laiku man ir mainījusies, kas man tagad ir svarīgāks šajā spēlē. Un tas viennozīmīgi ir tagad, man ir patiešām, nu, pašsniegums nav tik būtisks, cik ir kopējas komandas rezultāts spēles beigās. Jaunībā bija šis žests svarīgāks? Bija brīži, kad jā. Un teiksim, man, okay, labi, lai tā salīdzinātu, tad man gribējās būt tas, kas izmaina to spēles gaitu. Man gribējās būt tam, kas gūst tos vārtus, kas atdod to piespēli un kas izmaina to spēles gaidu. Tagad tas nav tik būtiski. Kas ir? Kurš to izdarīs? Galvenais, lai mēs uzvaram. Par Rīgas Dinamo 10 jauni čaļi. Vērtējot no iepriekšējās sezonas, nāk klāt arī jauns treners. Jā. Kādi ir jaunie čaļi? Uz doto brīdi izstās, ka viss ir ļoti labi. Kas mums būs? Septembra beigās, oktobrī, kaut kad novembrī, to es nevaru paredzēt. Vienmēr raksturs pārbaudīsies tenīs grūtībās. Un tad būs tas svarīgākais, vai mēs paliksim, jo viņš būs. Neatkarīgi no tā, viņš būs. Un vai tad mēs būsim, spēsim būt tikpat vienoti un koncentrēt uz vienu, jā, vai mēs būsim vai nē. Jo tad jau, kad tie lodzi sāk lidot pāri galvai, vai mēs sēdīsim ierakumos, bet vai mēs kopā būsim tādi, kur pat lodiem lidojot pāri galvām, vai mēs lidīsim uz priekšu un centīsimies un izmainīt kaut ko kopēji, ne pa vienam. Ārtis Ābols arī sāks no sākuma un vedīs komandu līdz pat beigām. Tur viņš būs. Kāds, jā, viņš ir uz tā soliņa?
Viņš arī tur komentē, tā kā pa televizoru? Es nedzirdu īsti. Es nedzirdu īsti, jo mums aizsargiem sanāk sēdēt vienā maliņā, un mēs esam diezgan tālu no Arta. Mēs vairāk dzirdam, ko Viktors Ignatjevs mums saka. Bet kopumā es domāju, ka Arts ir nosvērts, konkrēts un ļoti tāds... Viņš pasaka, ko viņš grib, kad viņš grib, kas viņam patīk, kas viņam nepatīk. Mhm. Viņš nekautrējās arī vienlaicīgi nolamāt spēlētāju ierībību pa kaut ko uzslavēt. Ne? Un tad nav tāds vienvirziena tā sajūta, ka tikai ārprāts, ko es te vispār daru, es tikai nepareizi visu daru. Bet viņš arī uzslavē, ka spēlētāji kaut ko labu padarījuši, tā kā nav tas tikai, ka nu, tu tikai nepareizi daru. Ne? Bet viņš arī ievēro to, ko spēlētāji pareizi daru. Tev ir pārliecība, kad saucamo ugunsgrēku pie vārdu priekšas, tad, kad tiešām aizverās šīs klapas, šie Jā. Vīri tur, kas ir aiz jums, var apdzēst, pateikt. Tā, tagad... Nu, jo par tām lodēm mēs tikām skaidrībā, tas ir jā, pašos, bet tad, kad jā. Jau viss jau ir deg un jālauž kaut kas. Noteikti, jā, noteikti. Tas ir, jā, jo dažreiz mēs vienkārši atrodamies uz laukumu, mēs pat nezinām to pareizo atbildi, uz kuriem mums galā, kur mēs varam to ripu atdot, izmest ārā, caur kuru pusi, jo viss ir sagriezies tā, un tas viss ir sanācis tādā virpulī, ka nu, patiešām dažreiz vienkārši pazaudējies. Un tas ir tas treneri tā prasme, ne? Ok, veči, nav tik trāk, atkāpjamies solīt, izlaižam elpu un uz priekšu. Kaut kas nesanāk, spēlējam cik vienkāršot varam. Ar to sāks ar treneriem un pēc tam mums ir atkal jārēģi uz to, vai mēs izpildam to, ko viņi mums pasaka. Visi. Ja notiek tā, ka trīs spēlētāji izpilda to, bet divi tik un tā ir brīvdomātāji un mākslinieki un izdomā, ka nē, es tomēr pamēģināšu pa savējam. Tad mēs esam nepatikšanās. Jo mums ir visiem kā 5-6 kopā ar vārdsargu. Man visu laiku tagad tāda sajūta ir runājot ar tevi, kad ar manim sarunājas nākamais treneris. Kādē? Ļoti pareizi, gudri, aiziet pa tādām lietiņām. Tas ir tagad, kamēr nav spēle sākusies. Kad spēle sāks, tad viss mainās. Tev vēl kus to soliņu pusi? Nezinu. Ja tu man paprasītu, pagājušo gadu vai aizpagājušo gadu vairāk, tad varbūt tās man būtu viena atbilde, pašlaik ir cita. Vai es zinu, vai es varu konkrēti pateikt, kāda būs mana izvēle, ko es darīšu pēc tam, nevar. Jo apsarot visas tās lietas, es nezinu, kas tad īsti ir tas, kas mani interesēs, kad es beigšu spēlēt hokeju kā spēlētājs. Pasapņosim. Jā. 4 gadi. Tev būs 45. Au! Ko tu darīsi, kur tu būsi? Pasapņosim. Ko es darīšu, kur es būšu? Jā. Nevar jau tā īsti sapņot. Pēc tam to var iztulkot par vēlmu. Nu, sapņi jau var visādi nebaidies, būt. Nebaidies. Nē, es baidos. Bet tiešām es negribu kaut ko tagad tādu pateikt un... Atkal kāds pārprast. Nē, nevis kāds pārprast, tas galā ir mana dzīve, un es noteikti izvēlēšos darīt kaut ko tādu, kas man patiks. Skaisti. Jā, un tas ir viss, kas man liksies no rīta piecelties un ar prieku un ar entuziasmu kaut ko darīt. Tas būtu ideālais variants priekš mans, pēc 4 gadiem. Hokejs priekš tevis, tas ir tas, ko tu vislabāk dari, tas ir talents, bez kā tu vairs nevari. Ja vienkārši tas ir kaut kas vairāk, tas ir vairāk priekš tevis. Vairāk. Es noteikti neatbildēšu, ka vairāk. Citi cilvēki noteikti atbildēs, ka ir vairāk. Priekš manis tas ir darbs, kur es mīlu, no kur es gūstu patiesu prieku, kas man sagādā baudu, un kur es vēl varu darīt. Savā noteiktā līmenī. Jā, bet lielākoties man tas sagādā prieku. Garšīgs tas hokejs. Nu jā, nu tas ir hokejs. Un es jau esmu teicis, ka jā, ir brīži, ka liekas, nu, ko es te vēl daru, nu, prieš kam man tas ir vajadzīgs. Nu, tie grūtie momenti, kas ir nu, uz pirkstiem var sasaitīt, cik viņi ir tenī sezonas laikā. Bet lielākoties tā ir patiešām bauda
darīt to, kas tev patīk. Ka mums vienu dienu, tas jau bija otrajā gadā, man tā liekas, ka mums kaut kāda anketa aizpildot paprasīja, cik jūs ilgi spēlējat hokeju. Un tad bija jautājums, es prasīju, nu kā, profesionāli? Viņi saka, nē, cik jūs ilgi spēlējat hokeju vispār? Nu, pirmās dienas, kad jūs sākāt nu, trenēties hokejā. Tagad es varētu pateikt 37 gadus. Kad es pats to ieraudzīju, bet tad bija nu, 33 vai 34, ne? Un kad es pats to ieraudzīju cipari, dienījās. Un tad tu pasties, tu esi to darījis no bērnības jau. Katru dienu, nu, vairāk vai mazāk, un tu esi bijis tajā iesaistīts. Un vēl joprojām to dari, kas bija tavs bērnības sapnis. Ja bija sešgadīgs tāds čalītis vai nekur tur ar nopuņķojušos deg un gāju uz to treniņu, kur soma lielāka par tevi ar tādu prieku un entuziasmu ar to vienu hokeju nūju, kurai lenti jau nav mainīta, kad mēnesi, vai ne? Vecās koka. Jā, vecās koka. Nu, un tu vēl joprojām 41 gadu vecumā to dari. Man tā liekas, tas ir ļoti labi. Kā jau teici, galvenais, lai laimīgs. Nu jā. Februārī. Tev ir atvaļinājums paņemts, ja tu strādāsi? Es nezinu. Mums ir sezona līdz marta sākumam. Regulārais sezonas čempionāts beidzas 4. vai 2. martā, es īstai neatceros. Trīs vēlēšanās. Nu, kas tās tās varbūt būtu? Nu? Trīs vēlēšanās. Fāni mums ir. Fāni nu, mums pagaidu, ir par tiem nu, viņi visi. Vēl, mums, nevis man. Ņemsim visu komandu uzreiz. Spēlēt tādu spēli, lai cilvēkiem ir interesanti skatīties, lai ir interesanti komentēt viņu. Super. Un? Un vairāk uzvaras nekā zaunējumu. Tas ir. Lieliski. Dāmas un kungi, Sandis Ozoliņš, patiesi prieks šeit, arēnā Rīga uzlēdz rīt jau spēli, sezonu. Jā. Super. Paldies tev. Jā, paldies tev.